Esam Āfrikā, Marokā, Atlas kalnos un ejam pa Tupkala taku, lai uzkāptu Atlas kalnu augstākajā virsotnē Tupkalā. Tupkals nav sevišķi sarežģīts pa vienkāršāko maršrutu, kaut gan viņā var uzkāpt arī pa citiem maršrutiem. Un tieši tāpēc, ka viņš ir viegli pieejams, viņš ir ļoti populārs dažādu ceļotāju un trekingotāju vidū. Lūk, skaista virsotne. Kaut gan šeit Tupkala apkārtnē ir vēl vairākas 4000 nieku. Ja? Tātad virsotnes, kas ir augstākas par 4000 metru. Esau virkni te ir ar tādām. Ja. Ir skaisti uzkāpt Tupkalā, iespējams arī vēl kaut kur citur. Nu lūk, esam uznākuši līdz 3270 apmēram metru augstumam teltiņa, pusdienu vakariņu stop. Šoreiz uzēdīsim tādu sauso pārtiku nedaudz. Un rītā kāpsim Tupkalā tur pa to ielai līdz galam. Tāds sniega kulārs stāvs, tad uz koris un pa kori augšā uz Tupkalu. Tas nav klasiskais maršruts uz Tupkalu. Pa klasisko es esmu kāpis pirms kādiem gadiem. Astoņiem, man liekas. Nu, mazliet viņa interesantāk varbūt pa mazliet citu maršrutu arī kādreiz uzkāp. Kristīna tur teltī pieraksta dienas notikumus. Dienas grāmatā. Kristīna pamāja roku. Kā jūties? Šobrīd jau labi. Nu jā. Mazliet tāds sniedziņš uzsnīgi pirms brīža, bet ļoti okei. Okay. Nav arī baigi augsts. Naktī varbūt kaut kādu mīnus 3, mīnus 4 pēc prognozes. Kā jau kalnos. Sniegs sasals vismaz būs vieglāk kāpt augšā. Vientulība. Kāpjam pa kulāru uz augšu. Pārēj. Grūti pat iedomāties, ka otrā pusē Tupkalā klasisko kulāru dažiem šobrīd vismaz kādi 30-40 cilvēki kāpja. Mēs te divi vien
rīta 4:00 liedinot no telts ir grūti atrast kādu motivāciju kāpt virsotē. Bet kad jau virsotne ir rokas stiepienu attālumā un ir uzelsis saule, viss nostājās savās vietās. Ļoti skaists kāpiens, nav sarežģīts, bet cits maršruts uz Tupkalu virsotni. Nu, pagriezīšu. Atlasa kalna augstākā virsotne, Tupkals. Kaut kāds 4000-nieks. 190 ar kaut ko. Tupkals ir lieliski virsotni priekš alpīnismu iesācējiem. Pa klasiku, protams, ļoti vienkārši. Rudenī vēl vienkāršāk nekā ziemā un pavasarī. Ziemā var būt ļoti augsts un sniegains. Bet te ir daudz apkārt vēl citu 4000-nieki. Jau tādi arī tehniskāki ir iespējams pakāpt. Arī 4000-nieki, kas ir līdzīgi kā Tupkals, viegli sasniedzami. Tā kā tad, ja gatavojās kaut kam un ir vajadzīga aklimatizācija, 4 km mazliet pāri, ļoti labi. Lūk, arī tādai patsāvīgai pieredzei, pirmai pieredzei kalnos, patsāvīgi kāpjot bez gidiem, bez pavadoņiem, ļoti labi. Lūk, tā kā varu ieteikt. Vēl viena maza virsotnīte. Tāda izskatās Ziemeļa Āfrika. Nedaudz sniegot un ledāji.
vēl viens Stupkala rajona 4000. Man liekas, pat varbūt savā ziņā mazliet pat skaistāks par pašu Stupkalu, ja kā pa klasisko maršrutu. Tāds stāvs, sniega, kāpienas augšā līdz 45 grādiem, pat tie ļoti skaisti. Lūk, tur tālumā Stupkals. Kristīne nāk augšā pēdējos metrus uz virsotni. Un mēs varam paskatīties, kas ir otrā pusē atklās kalniem. Tur! Āfrika! Āfrika! Nu, tie agrie rīti laikam nu, nevienam īpaši nepatīk, bet nu, te savādāk nevar, jo tas sniegs, pa kuru mēs nācām šurp, viņš tagad saulē atkusīs, tā, tad būs līdz celītim visu laiku jābriem pa to sniegu, tā, smuki pa sērs augšā un pa sērs nulējā, tā kā tie agrie rīti atmaksājās un arī skati, paskaties kādi. Agro rīta motivācija ir, kas nekur neiet, nekur arī nenonāk.